Centrālā vēlēšana komisija informē, ka šā gada 24. maijā Latvijā notiks kārtējās Eiropas parlamenta vēlēšanas, kurās Latvijas pārstāvībai Eiropas parlamentā jāievēl 8 deputāti. Šajās vēlēšanās Latvija būs viens vēlēšanu apgabals. Nu, iecirkņi atvērsies 7:00, aizvērsies 8:00 vakarā. Jāņem līdzi ir tātad jāiet uz savu iecirkni, jāņem līdzi ir pasi, vai arī uz šīm vēlēšanām var iet ar identifikācijas karti, jeb personu apliecinošo dokumentu, un jāiet un jānobalso. Saņemsiet 14 biļetenis, vēlēšana aploksni, izdarīsiet savu izvēli un būsiet izpildījuši savu pilsoņu pienākumu un mūsu priekšstāvis ielikuši Briselē. Kopumā Ogres novadā būs 17 vēlēšanu iecirkņi. Netikšot arī aizmirsti tie iedzīvotāji, kuri kādu apstākļu dēļ ierasties vēlēšanām saviem spēkiem nespēj. Tik skaidrība, teiksim, arī par automašīnām, kuras brauks uz mājām pie vēlētājiem, slimiem un viņu aprūpētājiem. Nu, mums vissmagākais iecirknis, tas ir mūzikas skolā šoreiz būs, jo viņi apkalpo arī slimnīca un arī ieslodzījuma vieta policijā, nu, nevar teikt luži, bet ieslodzījuma tur, kur īslaicība cilvēku atrodas ieslodzījumā. Viņi alaži ir apkalpojuši šo, tā ir liels lodzis, jā, sevišķi slimnīcā, jo arī ir ļoti ilgu laiku aizņem, kamēr sazināsies ar citiem iecirkņiem gadījumā, ja tur kaut kur, ja viņš atvis pēdējā brīdī, vai viņš ir nobalsojis vai nav. Tie, kas ir, teiksim, slimnīcā ievietot iepriekš līdzvēlēšanu dienā, ja tiem, ar tiem ir skaidrība lielāka, mums arī slimnīca administrācija, tad jau iepriekš vienojamies, aiznesam arī iesniegumus, lai uzrādes savācam, apkalposim arī pansionātu, gan pilsētā. Šis pats iecirknis arī apkalpos Madlienā, savukārt Madlienas iecirknis, tie ir tādi lielāki izbraukumi. Mēs domāju, ka viss mums panāks, jo strādā pieredzējuši cilvēki. Centrālās vēlēšanu komitejas priekšstādātāja vietnieks Kārlis Kamradis norāda, ka pagaidām organizējot vēlēšanas ar būtiskām problēmām saskarsme nav bijusi, kā arī uzsver, ka viss tiek rīkots balstoties uz vēlēšanu likumiem un par rezultātu drošību un patiesību nesot jāreizējis. Tāpat ņemot vērā to, ka Latvijā ir sistēma, kad mēs balsis skenējam, praktiski katrs biļetens tiek saglabāts kā elektronisks fails, jūs uz savu biļeteni varat uzzīmēt zaķīti, kaķīti, burkānu un, ja ļoti gribēsiet, arī pēc 5 gadiem varēs pacelt elektroniskos failus un jūs atradīsiet, ka jūsu balsojums ir bijis un viņš ir līdzskaitīts. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde esot jau izsūtījis katram pilsonim paziņojumu par viņu vēlēšanu iecirkni. Savukārt, ja ziņojums nav saņemts, savu iecirkni un citu informāciju var meklēt centrālās vēlēšanas mājaslapā vai zvanot uz informatīvo tālruni. Irina Ohota, Artis Supe, Ogres televīzija.